Nu, labi, tad mēs varam sākt. Nu, ja te sakarā ar to, kad arī skolnieki skatīsies un domās, kas tas Aivars tāds ir un ko viņš ziemā ēd un tā tālāk, tad varbūt es arī drusku atkārtošu to, ko jau mēs te tā vairums zinām. Nu, Aivars Neibarts. Tā no biogrāfiskām ziņām ir, viņš ir dzimis 39. gada 5. decembrī Liepājā, pēc tam dodās bēgļu gaitās uz Vāciju un no 47. gada līdz 72. viņš dzīvo Tornikalnā. Kalns un tornis, tornis un kalns, to viņš uzskatīja par pasaulē augstāko kalnu, un tāpēc viņš arī vienmēr tāds Tornikalnu dvēsele zināmā mērā. Un ļoti daudz dzejas ir veltīts tieši. Un Tornikalns ir kā jau galvenais kalns, viņa dzejā ir nepārtraukti pieminēts un atgādināts. Universitātē mācījās. Nu, ir daudz dzejoļu krājumus izdevusi un publicējies dzejas dienu almanahos un bērnu dzeju tāpat Garā pupē, filmējies un Selmas filmā, varbūt kāds, kas tur. Nu, pirmais krājums viņam bija 68. gadā mācos lasīt. Tādā nav man diemžēl te līdzi. Lasām gabalu 73. reizrēķins 79. Kvadrātsaknes 84. un vārdošana 90. gadā un 99. gadā ir 7 mūžībām. Nu, te jau redzam pēc nosaukuma, ka viņš no sākuma ir mācījies lasīt, pēc tam jau sācis lasīt, un tad, kad viņš ir iemācījies lasīt, tad viņš reizrēķina. Tas ar viņam likās pa maz, un pēc 5 gadiem tad viņš izdeva kvadrātsaknes un aiz 7 mūžībām. Un tad arī ir īsļaužiem, kā viņš devēja bērnus, Rūķis kā jau Rūķis, Rīgas puika 87. gadā un pēc nāves izdots krājums ir Bumbulītis guļbuļu zemē. Es te arī pa viņiem vēl rādīšu, stāstīšu. Un Olu sola mājiņa, Tornikalu kentaurs. Un tad es domāju vairākas, pa ko varbūt tā Aivaru vairāk zina, kā viņu dziesmu teksta autors. Un gadalaika dziesma, tur Valdis Pūce un dziesmas. Nu, Ziņi pa bailēm 81. gadā. Tā tāda, man liekas, viss. Jāņa Grodum komponētā. Bija Ziņi pa bailēm, tad bija Bailes par Ziņģi. To viņam lika vēl uzrakstīt Lībiskā dziņģe, spoku koks, rožlaukums, nu tas ir Jāņa Grodum, tās Līvu, ko dziedāja. Un Valdis Pūce arī tur papar dzied Ziemassvētku naktī, skaists tāds dziedājums un vasarīgs ainiņas dabiskas līgošanas. Nu, var sakot arī šie dziesmu tekstus vai dzejoļus, kas tika, kā saka, dziesmoti. Aivar, tātad tāds diapazons ir ļoti, kā saka, tāds plašs. Dzejoļu krājums vidēji viņš izdeva ik pēc 5 gadiem tam padomu laikā. Un tad jau pēc neatkarības tad bija grūtāk tā izdošana. Tad tur kaut kur tur 9 gadi pagājuši un apmēram, jā, tāda. Nu, es varbūt gribu to Aivaru ne tik daudz no ārpuses iezīmēt, kādu, nu, pa viņu tāds vispārējs priekšstats, bet tieši varbūt kaut kā viņu no viņa tādas dvēseliskās puses. Mana Aivars Neibarts, nu, laikā es, nu,
pa mežsargu strādāju Murjāņos. Tur 70. gadi, ja, pēc tam bijām Cēsīs un Burtniekos un kaut kā visur gadus, nu, kā saka, veselu mūžu ciklu. Gandrīz, kā saka, daudz desmit gadus, nu, ļoti diendienā gandrīz reizēm un nedēļām kopā būtis. Un man kaut kā viņš ir, nu, kā saka, kā brālis, tā, nu, kā ģimenes loceklis. Ja, un arī visi tās dzejoļu tapšanas lietas un pašu krājumu un izdošanas un nosvinēšanas to izdošanas un visi tie ceļi, tie tā var sakot, tas it kā arī noticis ar mani. Un tāpēc tas stāstījums varbūt man tāds vairāk tāds personisks nekā nu, tāds literatūras zinātnieku skatījumā. Nu, tieši tāpēc, ka personisks, kad vispār Neibards bija tā jāuztver zināmā mērā personisks, kā personība, jo viņš ir Latvijas dzejā unikāla persona, otra tāda, kur varētu viņu ielikt, kam viņš vai kur faktiski nav. Un ir, kas tā no pirmā acu uzmetiena, nu, te palasīšu arī kādu fragmentu, no pirmā acu uzmetiena liekas, nu, kas tur, po viņš tur, vai tā ir dzeja, vai nav, vai, nu, tā ejot garam, var likties tāda nesaprotam, vai tāda it kā nedzeja, ja, un, bet, nu, patiešām to savu rokrakstu, pat savu valodu veidojot, viņam bija, viņš pie tā strādāja dienā. Tas nebija tā, kad viņam, nu tā, ja salīdzinām tur mācos lasīt ar lasām gabaliem, jeb reizreiķinu jau arī valodas ziņā un vārdu krājumu, jaunvārdu. Viņš ir lielisks tāds jaunvārdu darinātājs. Un ļoti daudz Aivara dzejolī mēs tur redzam par eņģeļiem un tieši šīs sarunas par eņģeļiem, kas mums ilgu gadu, desmit garumā, bija, es domāju, ļoti nozīmīgs tāds, nu, tā zināšana par to, kas arī uz to Aivaru dzeju varētu skatīties nedaudz nu, savādāk, ja dziļāk. Aivars Neibards bija krievu valodā, viņam bija patrāpījusies grāmata Svedenborga. Grāmata Debes un Elle. Un Dievs radīja eņģeļus, un tad, kā saka, ir tā visa Lucifera būšana, jeb gaismas nesēja būšana un krišana un tā tālāk. Tā tad mēs visi esam eņģeļi, katrs atnākuši, nu, kā saka, te tā kā skolā. Un tādā dzīves skolā, un tad atgrieziesimies atpakaļ savās mājās. Ja. Un tā eņģeļa, viņa tāda eņģeļa klātesamība, un tā, viņam tā nemirstība sajūta, jo, kas jau te zina, kad Aivars to uzsvēra, ik pa brīdim, ka viņš ir nemirstīgs. Ja, un tas, nu, tā arī tas ir. Gan attiecībā ne tikai pēc dzejoļiem, bet arī pēc būtības. Un tā nemirstības sajūta, tā viņam arī iedeva tādu, nu, tādu atvērtību. Ja? Viņš tā pilnīgi tās eņģeļu tai dzīves uztverēja, tai zināšanai. Un Aivaru tas, nu, šī tāda, šī tā grāmatiņa viņam arī, nu, tik viņa tā pārliecināja un pārņēma. Kad vārdsakot, viņa arī pavadīja tajā viņu dzejas pasaulē šī nemirstības sajūta un šī no kurienes nākama, nu, uz kurien ejam, jo faktiski jau kas tad tā dzejošana tāda ir. Tas jau ir tāda ieskatīšanā sevī, no kurienes nākam, no kurienes ejam. Nu, un tāpēc tā dzejošanai svarīgi
ir dzejot ne tikai tāpēc, kad, nu, lai šeit vēstītu vai atstātu saviem tuvajiem, bet arī tāpēc, ka aizejot tajā, atgriežoties tajā eņģeļa pasaulē, kur netiks, kur faktiski runās dzejā, jeb līdzībās, jeb atbilstībās. Un tāpēc vien ir svarīgi dzejot, lai varētu tajā pasaulē tevi saprast kāds. Tā atbilstība zinātne un līdzība, tad nu, otra lieta, kur mēs arī daudz pārunājam, tā ir tā līdzības par pasaku un teiku simboliku, kur arī atceros ļoti diskusijas, kamēr viņu, piemēram, teikā par kurbadu, par lāčplēci, kaut kā, nu jā, kaut kā tur lāčplēcī par tām ausīm, te arī, kur ir daudz rakstīts, un kāpēc tas spēks ausies, domāju, tas arī man tādām neibarta sarunām, arī tā, ka tas spēks ir patiesībā un ausis ir tāpēc, ka dzird šo patiesību. Un tas lācis, kas sevī jāuzveic, tas dzīvnieks un tas melnais bruņinieks, kas ir meli, kas šo patiesību mēģina nu, nocirst šo ausu, lai nedzird. Un šādā veidā arī mēs tās pasaku un teiku pārunājot to simbolus, gan arī tur nianses, tur sākot par to, sevišķi strīdējamies par teiku pa kurbadu, kur bija, ja jūs atceraties, kurbads piedzima ķēvei, kur mēslainē bija apēdusi zivju, izmestā zivju ķides. Un tad tieši, ko simbolizē šī ķēve un tās dzīvju ķides. Un kāpēc tad tieši tur radās tas, domājot alegoriski, manī esošais kurbats tā tad veidojās, ka tās patiesības, ko citi izmet mēslainē, tās dzīvju ķides, jā, un kad tās tiek tā darbīgi, zirgs kā darba, kā gribas simbols, tiek apgūtas un līdz ar to tajās pasaku vēstījumos un teik ir parādās tas apstiprinājums tam, ko viņš tur tajā Svedenborgā izlasīja.